Sveicināti! Šajā video aplūkosim uzdevumu Maņstrāva. Uzdevuma teksts ir sekojošs. Sprīgums uz Maņstrāvas avotu spailēm mainās pēc likuma. Likums mums ir dots vienādojuma formā. Šajā vienādojumā mazais U apzīmē sprīguma momentāno vērtību. Maksimālais U ir funkcijas, trigonometriskās funkcijas pirmsreizinātājs. Un tātad tas, kas ir zem kosinusa, kas ir reizināts ar laiku t, tā ir leņķiskā frekvence. Mums uzdevumā vēl ir dota rezistora pretestība, 20 ohmi. Nu, un pārējās lietas nav zināmas. Mums nav zināmas ne maksimālais spriegums, ne sprieguma efektīvā vērtība, ne leņķiskā frekvence, nav zināma arī parastā frekvence, maksimālais spriegums, efektīvais spriegums, sprieguma momentānā vērtība, ja laiks ir viens sekunde, un nav zināma jauda un periods. Tad šīs lietas mums ir jānoskaidro. Turklāt šajā uzdevumā ir jāuzzīmē arī sprieguma un strāvas stipruma maiņas grafiks, izvēloties atbilstošu mērogu. Nu, tad ķersimies klāt. Tad mums ir vienādojums, no kura var ļoti daudz lielumus uzzināt. Tad mūsu vienādojums ir momentānais spriegums ir 180 reiz kosinus 20 pi reiz laiks t. Klasiski vienādojums ir uzdots šādā formā. Momentānais spriegums ir vienāds maksimālais spriegums reiz kosinus leņķiskā frekvence t. Nu, tad no šī te uzrakstītā vienādojuma, attiecībā pret doto vienādojumu, mēs varam noskaidrot ļoti daudz lietas. Tad mēs uzreiz varam nolasīt spriegumu, maksimālo vērtību. Tātad maksimālais spriegums ir 180 volti, jo vienādojumā jau dotie skaidļi visi ir noteiktās pareizās startautiskās sistēmas mērvienībās doti. Nu, tātad maksimālais spriegums 180 volti. Tā, labi, tas ir vēl. Ko mēs vēl varam? Mēs varam leņķisko frekvenciju, leņķisko ātrumu iegūt. Tātad leņķiskajā frekvencija ātrums ir vienāda ar 20 pi. Jeb izreikinam, cik tas ir, pieņemot pi kā 3, 20 reiz 3 ir 60 radiāni sekundē. 60 radiāni sekundē. Tā, tas arī ir no vienādojuma. Nu, labi, nākamā darbība. Tātad mēs varam iegūt arī, piemēram, frekvenci. Tātad leņķiskā frekvence ir vienāda ar 2 pi reiz frekvence nī. Ievietojam, kas mums ir zināms. Tātad 60 jeb 20 pi ir 2 pi reiz nī. Tātad nī frekvence ir šie 60 dalīts ar 2 pi. Tā kā mēs pi pieņēmām kā 3, tad 2 reiz 3 ir 6, 60 dalīts ar 6 ir 10. 10 herci. Varam periodu aprēķināt. Periods un frekvence ir apgriezti proporcionāli lielumi. Tas nozīmē, ka 1 dalot ar 10 mēs iegūsim periodu. Viena svārstības laiku. Tas ir 0,1 sekunda. Labi, tas mums ir izdarīts. Tagad mēs, piemēram, varētu mēģināt izmantot efektīvo formulu vērtības, jo mums ir maksimālais spriegums vai efektīvo spriegumu. Tātad efektīvais spriegums, lielais U, ir vienāds maksimālais spriegums dalīts ar kvadrātsaku no 2. Tātad 180 volts mums jādala ar kvadrātsaku no 2.
tas būs aptuveni. Mums kalkulātori jāizrēķina. 180 dalīts ar kvadrātu sakni no 2. Tātad tie ir aptuveni 127 volti. Labi, tātad 127. Tā kā mums ir dota pretstība, mēs varam izrēķināt efektīvo strāvas stiprumu. Tiek tā darbība. Pēc Ohma likuma. Ohma likums ir U, ir. Ir. Un no šī likuma mums jāizsaka strāvas stipruma efektīvā vērtība, tātad spriegums jādala ar pretstību. Spriegums ir 127 volti, dalam ar pretstību, kas ir 20 ohmi, aptuveni. Tātad es vēl nenodzēju iepriekšējo rezultātu, mēs varam uzreiz dalīt ar 20. Aptuveni 6,4 ampēri. Sestā darbība. Tā kā mums ir tagad strāvas stipruma efektīvā vērtība, mēs varam iegūt maksimālo vērtību. Tātad maksimālā vērtība strāvas stiprumam ir efektīvā vērtība reizināts kvadrātsakmu 2. Tātad 6,4 reizinam ar kvadrātsakmu 2. Aptuveni, neesmu vēl nodzēsos ar iepriekšēju uzrakstīto, tātad reizinu ar kvadrāta sakni no 2. Iegūstu 9. 9 ampēri. Tātad maksimālā vērtība ir 9 ampēri, savukārt efektīvā vērtība ir 6,4 ampēri. Varu aprēķināt arī jaudu. Septītā darbība. Jauda formula ir piu. Reizinu efektīvās vērtības. Tātad strāvas stipruma efektīvā vērtība ir 6,4 ampēri, savukārt sprieguma efektīvā vērtība ir 127 volti. Sareizinu šos divus skaitļus. Iegūstu 812,8 vatus lielu jaudu. Tātad jauda ir 812,8 vati. Tā, nu un vēl palicis ir iegūt sprieguma momentāno vērtību laika momentā 1 sekunde. Nu un šeit ir ļoti jābūt uzmanīgam, jo jādabū ir pēc vienādojuma rēķinot uz kalkulātoru šī vērtība. Lai pareizi izrēķinātu, uz kalkulātora deg vietā jābūt rad radiānos. Tātad U1, mazais U1, ir vienāds 180 kosinus 20 pi reiz 1 sekunde. Un kā tas jādara? Tātad iestatīsim vispirms kalkulātorā deg vietā radiānus. Kā kurā, protams, kalkulātorā, bet tātad iespējams manā kalkulātorā mums ir jāspiež, jāatrod taustiņa, taustiņš, kur būtu rakstīts DRG. Manā kalkulātorā tā ir otrā funkcija, second function, kur virs punkta. Bet iespējams citos kalkulātoros ir kāds sevišķi taustiņš DRG. Tātad no D mums jātiek uz R radiānos. Jā, tieši tā. Un parādās radiāni. Tātad tagad es varēšu rēķināt sprieguma momentāno vērtību. Un tātad vispirms kosinus aprēķināsim 20. Reiz pī, kas ir arī iespējams ievadīt kalkulātorā kā second function, tātad shift pī, reiz 1,
ir vienāds. No šī visa man tagad jāņem kosinus. Kosinus no atbildes. Ir viens. Un to visu jāreizina ar 180. Rezultātā man ir 180 volti. Neaizmirst atgriezties kalkulatoram atpakaļ uz funkciju deg. Lūk tā, lai te būtu deg. Nu, tad atliek šobrīd zīmēt grafikus. Bet, lai es uzzīmētu otru grafiku, kas ir strāvas stipruma grafiks, man ir jāuzraksta strāvas stipruma vienādojums. Tātad darbība numur 9. Strāvas stiprums mazais I momentānā vērtība ir tātad maksimālā strāvas stipruma vērtība. Ja spriegumam bija kosinus, tad pretējā vērtība funkcija man jāveido ir sīnus. Viņas ir pretēji šie strāvas stipruma un sprieguma vērtības. Sīnus no omega reiz t. Mūsu gadījumā tātad momentānā strāvas stipruma vērtība ir vienāda. Maksimālais strāvas stiprums ir A9 sīnus. Omega paliek tāpat 20 pi un reiz t. Lūk, vienādojums gatavs. Abi vienādojumi mums ir. Sprieguma vienādojums ir dots, savukārt strāvas stipruma vienādojumu tikko uzrakstīju. Nu, tad varam mēģināt zīmēt. Un, lai uzzīmētu, mums ir jāvelk ases. Sāksim mēs ar sprieguma vienādojumu. Tāda sprieguma maiņu laikā T attēlosim grafiski. Lūk, tāds ir mana grafika nosaukums. Sprieguma maiņa atkarībā no T jeb laika vērtībām. Jāptur prātā, ka zīmējot šos abus grafikus, mums gan sprieguma, gan strāvas stipruma vērtības var uzkāpt līdz ļoti lielam pozitīvam skaitlim, bet var arī samazināties līdz tikpat lielam negatīvam skaitlim. Tas notiek laikā T sekundēs. Tā kā šis sprieguma grafiks, tad man būs sprieguma atkarīgās voltos. Nulis punkts, kur krustojas koordinātās, un atbilstoši tagad jāskatās, ko es likšu uz kuras ases. Tātad uz spriegumu ases man jāatliek maksimālā sprieguma vērtība. Tie ir 180 volti. Es izvēlos, piemēram, man būs šeit 180 volti. Tikpat, tad, ja es 3 rūtiņas uz augšu, tad 3 rūtiņas no nulis punktu uz leju, tikpat būs mīnus 180 volti. Un jāpievērš uzmanību periodam. Periods ir 0,1 sekunde. Tātad sadalam 1, 2, 3, 4 vietiņās. Ceturtai vietiņai rakstam 0,1. Tātad tur sāksies jauna svārstība. No 0 līdz 0,1 sekundei mums būs viena pilna svārstība. Tā kā mums ir dots kosinus spriegumam, tas sākas maksimālā atvirziena stāvoklī, iet cauri nuli, pēc tam sasniedz atkal galējo maksimumu, atkal cauri līdzsvara stāvokli, nuli, un atgriežas sākuma pozīcijā pie 0,1 sekundes. Un tad sāks nākamā svārstība, ko vairāk es varu neattēlot. Viena svārstība man ir uzzīmēta. Tādāpat manierē mums ir jāapskata strāvas stipruma maiņu laikā T, otrs grafiks. Jā, šim grafikam var pierakstīt iepriekšējiem tā formuliņu. Mazais U, 180, kosinus, 2, pi, reiz T. Tagad strāvas stipruma maiņu laikā attēlosim. Atkal mums ir nepieciešams pirmais un ceturtais kvadrants. Jo sprieguma vērtības, strāvas stipruma vērtības var kļūt arī negatīvas, bet laiks vienmēr būs pozitīvs skaitlis.
elektroenerģijas stiprums ampēros laiks sekundēs. Nulles punkts. Nu, un tagad jāskatās pēc strāvas stipruma vienādojuma. Tad maksimālā vērtība 9. Tātad kaut kur atlikšu 9, uz leju mīnus 9. Sadalīšu 1, 2, 3, 4 vienādos nogriežņos, 0,1. Un mums ir sīnus. Tas nozīmē, ka sākums ir 0 punktā, jeb līdzsvarā. Tiem būs maksimums, atkal caur 0, maksimums un atgriezīsies atpakaļ. Tā, zīmējam. Un paturpināt var tālāk turpināsies nākamā svārstība. Bet vienu svārstību mēs esam uzzīmējuši. Nu, lūk, arī grafiki abi ir, tikai vēl jāpieraksta, ka šis ir strāvas stipruma grafiks. 9 sīnus 2. 20 pi. 20 pi. Arī te ir 20 pi. Reiz t. Tā. Un uzdevums ir atrisināts. Gan iegūtas skaitliskās vērtības, gan arī uzkonstruēti grafiki. Paldies, ka skatījies!